jūs domājāt, ka esmu šeit, vai varbūt šeit, bet tie ir tikai attēli, jociņš. Cilvēcība tomēr nebija mirusi, Mārķers Vestmanis, un es īstenībā esmu šeit. Jā. Un šeit. Cik skaisti. Čau! Šodien mazliet nogurumīņš. Bet aizlūksim vienalga. Jā, paldies, debes tēt. Paldies par šo brīnišķīgo dienu. Paldies. Paldies, Tēvs. Paldies par šo lietaino. Paldies par pavasari. Paldies par katru vienu dvēseli, Tēvs. Paldies par tām liecībām. Paldies par izmainītām dzīvēm. Paldies par dziedināšanu. Slavu Tev, Tēvs. Paldies. Kad ir kaut kas darbojas tik daudz labāk, kā vienkārši plika psiholoģija vai... Jā, bet kad Tu darbojies ar savu spēku un kad Tu dziedini, tad cilvēks ir dziedināts, cilvēks ir atbrīvots. Jā, paldies, ka Tu esi cerība, ka Tu esi dzīvais ūdens. Paldies, ka Tu piepildi mūsu sirdis. Amen. Un šodien mums ir 19. psalms. Neesmu lasījuši šodien. Tikā lasam kopā Dieva godība, radībā un bauslībā. Dāvida dziesma dziedātāja vadonim. Debes izteic stiprā Dieva godu un izplatījums pasludina viņa roku darbu. Ja. Diena dienai to liecina un nakts naktī to dara zināmu. Nav ne valodas, ne runas, kur viņu balsi nedzird. Viņu skaņa iziet pa visu zemes virsu un viņu valoda līdz pasaules galam. Viņš saulē telti tur darīs, un tā iziet kā līgavains no savas telpas, un priecājās, kā kāds varonis skrien skrējienu. No viena debes gala viņa uzlec un tek apkārt līdz otram galam, un no viņas karstuma nekas nav apslēpts. Tā kunga bauslība ir pilnīga un atspirdina dvēseli, tā kunga liecība ir patiesīga un dara neprātīgo gudru. Tā kunga pavēles ir taisnas un dara sirdi priecīgu. Tā kunga bauslis ir šķīsts un apskaidro acis. Tā kunga bijāšana ir šķīsta un pastāv mūžīgi. Tā kunga tiesas ir patiesība un visas kopā taisnas. Tās ir vairāk iekārojams nekā zelts un daudz tīra zelta. Un tās ir saldākas nekā medus un tīrs medus. Arī tavs kalps caur tām top skaidri pamācīts. Tam ir daudz algas, kas tās tur. Kas samana maldīšanās no Dieva bauslības, šķīsti mani no apslēptām vainām, pasargi savu kalpu arī no tīšiem grēkiem, ka tie nevalda pār mani, tad es būšu bezvainīgs un šķīsts no lielām pārkāpšanām. Lai Tev patīk manas mutes valoda un manas sirds domas Tavā priekšā, ak kungs, mans patvērums un mans pestītājs. Alleluja, cik forši, cik forši. Jā, Tās lūdzu, ka mēs līdz ar debesīm izteicam Tavu stiprā Dieva godu, ka mēs izteicam Tev stiprais Dievs godu un izplatījumu, pasludinam viņu ar Tavu roku darbu, mēs to pasludinam Tās. Tu esi varens, Tu esi brīnišķīgs, liela ir Tavi darbi. Cik skaisti vārdi, dienai to liecina. Jā, ka mēs no dienas uz dienu varam iet un liecināt Tēvs, pateikties par jaunu dienu. Jā, Tēvs, ka Tava balss ir visur, kad viņa ir mūsos, ka viņa ir mūsu sarunās, ka viņa ir, kur mēs ejam, ka viņa ir mūsu domās. Jā, lai iziet tā skaņa, Tēvs, tāda lūkšana, pateicības skaņa līdz pasaules galam. Viņš saulē telti tur darīs, cik skaisti.
Un tā iziet kā līgavains no savas telpas un priecājas kā kāds varonis skrien skrējienu. No viena debes gala viņu uzlec un tek apkārt līdz otram galam, un no viņas karstuma nekas nav apslēpts. O, jā, Tēvs, kā saule uzlec pār taisnu un netaisnu, Tēvs, ka tava mīlestība, jā, ir pār visiem vienāda un nekas nav apslēpts, Tēvs, tavā priekšā, kā saule uzlec. Tēvs, lūdzu, ka mēs redzam sauli, ka mēs zinām, ka tā ir tava mīlestība pār mums. Jā, Tēvs, lūdzu, ka tavs vārds patiešām ir pilnīgs mūsu dzīvē, un tas atspirdzina mūsu dvēseli, mums ir mīļi un patīkami tavi likumi. Tēvs, ka tava liecība un tavs vārds ir patiesīgs, un ka tie, kas ir neprātīgi, tie kļūst gudri. Tēvs, lūdzu, ka tiešām, ka mēs nepaliekam savās neprātībās, bet mēs kļūstam gudri, jo mēs mīļojam tavu vārdu. Tēvs, ka mēs sakam, tavas pavēles ir taisnas. Un tas dara sirdi priecīgu, jā. Tas dara mūsu sirdi priecīgu, Tēvs, ka mēs arī paklausam Tev. Ka Tavi likumi, Tavs vārds ir šķīsts un tas apskaidro mūsu acis. Ja mēs nezinām, kur dabūt, mēs nezinām, kur smelt, mēs nezinām, ko darīt, tad te ir. Turam, Tēvs, ka mēs turam Tavus likumus, ka mēs turam mīļam Tavu vārdu, nekur to citu nevarēs dabūt, ne citos cilvēkos, ne pieķerties kādam vai kā savādāk, Tēvs, bet pieķeroties Tev. Tu, Tēvs, lūdzu, Tu atraisi šo bijāšanu, Tēvs, ka tā ir patiešām dziedinošana un svētīga un laba mūsu dvēselēm. Svētais Gars, lūdzu, ka Tu palīdzi mums to saprast. Tā ir šķīsta. Tēvs, pateicos, ka šķīstība ir kaut kas tik brīnišķīgs, ka Tas tuvina mūs ar Tevi, tas ir priekš mums un tas tiešām tā kā dziedina. Un Tēvs, lūdzu, ka Tu paņem prom visu skepsi, paņem prom visu tādu, visas tās apsūdzības, kas ir pagātnes, kaut kādi grēki, kas ir nožēloti. Tēvs, ka nekas mūs nevar šķirt no šīs šķīstības. Tēvs, lūdzu, ka tā ir mūsu rota, ka mēs to mīļojam, mēs to turam un mēs gribam spīdēt nešķīstas pasaules vidū, Tēvs. Tāpēc es lūdzu, ka Tu atbrīvo katru no visām nešķīstības nastām, atbrīvo arī no šīs vainas apziņas, kur mēs liekam atpakaļ, Tēvs, kaut kādus vecus grēkus velkam atpakaļ, un kā Tu nebūtu mums tos piedevis. Es lūdzu, Tēvs, ka mēs varam tiešām būt kā šie balinātie audumi, un ka Tu visu esi darījis jaunu, un kas ir bijis sarkans kā asinis, tas ir tagad baltāks kā sniegs. Tēvs, jā, ka Tavas tiesas ir patiesība, un visas kopā taisnas, tās ir vairāk iekārojams nekā zelts, un daudz tīra zelta, Tava gudrība, Tēvs. Tās ir saldākas nekā medus, un tīrs medus. Tēvs, lūdzu, ka Tu tiešām mums atver acis, tiešām palīdz mums augt un ilgoties, Tēvs, pēc Taviem ceļiem, ka tā jau ir tā atbilde, Tēvs, lai kur mēs skrietu, lai ko mēs meklētu, lai kur mēs raktos, lai kur mēs meklētu pie cilvēkiem dažādās mācībās, Tēvs. Ka mēs varam saņemt šo daudz augu, ka mēs varam turēt, Tēvs, Tavu vārdu. Tēvs, lūdzu, jā, kas var manīt, pats izmainīt savu maldīšanos? Tēvs, lūdzu, ka tiešām, ka mēs paši nākam Tavā priekšā, izmeklējam savas sirdis un lūdzam šķīsti mūs no apslēptām vainām. Pasargi mūs no tīšiem grēkiem, ka tie nevalda pār mums, Jēzus Kristus vārdā, kāds vergturis grēka, kad teikts, ka mēs esam grēka vergi. Ja mēs grēkojam, mēs esam tā grēka vergi. Tavs lūdzu, ka Jēzus vārdā Tu mūs atbrīvo no jebkādas verdzības, no kādām atkarībām. Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, lai visas saites sarautas tiek, lai ne visa grēka vara tiek pārauta. Tādi mēs būsim bezvainīgi šķīsti no lielām pārkāpšanām. Tēvs, lūdzu par mūsu mutes valodu, Tēvs, tiešām. Lai mūsu sirds domas Tavā priekšā, Kungs, šķīstītās, lai tās ir šķīstas, gan domas, gan vārdi. Jā, mūsu Kungs un patvērums un mūsu pestītājs. Āmen. Jā, Tavs svētais Gars, lūdzu, ka Tu vadi ikvienu šajā dienā, Tu pieskaries, iepriecinies, svētais Gars, jā.
Kā man atgādina svētais gars, vienmēr, kad zied ābeles, man ir tāds, vasaras svētki tuvojas, svētā gara svētki, un man saistās Kristus smarža ar ābeziedu smaržu. Tās lūdzu, jā, ka tā, lai viss, kur tagad raisās šīs smaržas, viss no ziedēšanas tēvs, kad mēs tiešām, ka svētais gars, tu liec mums līksmoties un priecāties par tevi un ilgoties pēc tevis un būt iepriecinātiem. Jā, šķīstī mūsu domas, šķīstī mūsu sirdis, šķīstī mūsu mutes valodu. Jā, ka mēs varam staigāt pateicībā. Es lūdzu, ka tu vadi mūs atkal pa kādiem interesantiem radošiem ceļiem ar pateicību. Jā, ar prieku tēvs, ka tās dienas, kādas ir bijušas, tās ir pagājušas pilnīgā pagātnē un viss ir tapis jauns. Piepildi mūs ar prieku, mieru, līksmošanos, priecāšanos līdz ar putniem, pavasari un visām šīm smaržām. Aleluja! Jēzus tevi mīl! Jā!